Re, viss ēters ir te! Alūksnes jaunās pils parku 18. Gadsimta otrajā pusē sācis veidot Krievijas impērijas senators Otto Hermanns von Fietinghofs. 19. Gadsimta sākumā, pateicoties dārznieka Pētera Buka iecerei, parks iegūst jaunu saprisi un īsā laikā kļūst par augu un koku dažādībā bagātāko angļu stilu parku visā Baltijā. Gleznainā Alūksnes ezera krastā esošais 32 hektāru plašais parks daudzus gadu desmitus bijis piemirsts. Vien no 2015. Gada sākās muižas parkā dzimšana. Aleksandra paviljons pašā ezera krastā, dēvēts arī par tejas namiņu, bija pirmais restaurētais objekts parkā. Leģenda vēsta to, ka šī te kalponeja vajadzēja mērot tālo ceļu no pils līdz pat šim te paviljonam, lai atnestu tēju vai kafiju īstajā karstumā. Un ja šī tēja neatbilda šim te vēlamajai temperatūrai, tad kalponei nācās mērot atpakaļ ceļu uz pili un atnest šo te tēju vai kafiju, kamēr tā būs ideālā temperatūrā. Alūksnes muižas parks ir Latvijā vienīgais, kurā vienkūps aplūkojums 20 mazās arhitektūras formas. Ievērojamākās pārvērtības parks piedzīvoja pērn, kad tika sakārtot infrastruktūra, uzstādītas gaismas laternas un restaurēti 4, bet no jauna pēc vēsturiskiem arhīvu materiāliem uzbūvēti 2 jauni objekti. Šobrīd mēs stāvam pie viena no vecākajiem, kas ir uzbūvēts par godu Otto Hermannam von Fietinghofam, un tas ir granīta obelisks, 18. Gadsimta beigu laikā uzstādīts šeit parkā. Uz obeliska ir rakstīts labākajam tēvam, cilvēku draugam no pateicīgā dēla. Uz obeliska arī aplūkojams portretmedaljāns un smailē apzeltīta lode. Parka apmeklētājiem tagad ir iespējams aplūkot arī atjaunoto Fietinghofa dzimtas mauzelēju, zem kura pagrabā atradās barona dzimtas kapenes. No jauna uzcelt savulaik pilnībā iznīcinātais Pomonas templis, kas dēvēts arī par Ganiņu paviljonu. Celtnes kolonu pārsedzes rotā franču valodā iegravēts teksts latviskā tulkojumā, kas mīl dabu, tas mīl arī tikumu. Izpildīdams savas sievas vēlmi, 19. Gadsimta vidū Aleksandrs Jozefs von Fietinghofs līdzis uzcelt putnu paviljonu. Metāla stiepļu būrī gada siltākajā laikā mituši eksotiskie putni. Tagad putnu paviljons no jauna uzcels uz oriģinālajiem pamatiem. Turisti, kas šeit parku apmeklē, kuriem esmu stāstījusi programmu par to, kas ir parka objekti, par to, kas šeit atrodams, kāda ir tā vēsture, turisti ir sajūsmā. Viņi šo vietu salīdzina ar Eiropas labākajām un skaistākajām vietām. Pastaigās pa daudzajām takām Alūksnes pils parkā var doties gan kājām, gan ļauties romantiskam izbraucienam ar velorikšu. Līga Gaigala un Edgars Bite, Latvijas televīzija.